neskrieš tu pieplūčo zem. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Kungs, ka Tu mums esi atstājis savu garu. Kas slavē Tu, kas slavē Dievu, kas slavē šo debes Dievu. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tev ir vara par mums. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tava žēlastība tā mūs ir izpirkusi. Mēs Tev pateicamies, ka mēs esam Tavā varā, ne cilvēku varā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi devis mūžīgo dzīvību caur Jēzu Kristu. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi dāvājis mīlestību, kas dziedināja toreiz un dziedina šodien. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu mums esi darījis par īpašiem cilvēkiem. Tu mums esi izredzējis. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Lai Tev mīlestība izdarīs par šo zemi savu mums. Lai izlīdz Tev piepild šo zemi, mēs Tev lūdzam par Latvijas zemi. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo tautu. Un mēs lūdzam Tev Jēzus Kristus vārdā. Kungs, mēs Tev nelūdzam šodien par visiem, bet par tiem, kur Tu mums esi devis. Mēs lūdzam tāpat, kā Jēzus lūdz Tavā priekšā. Mēs Tev lūdzam, Kungs, jo Tu mums esi ielicis šeit tautā. Un mēs lūdzam Tev, Kungs, par šo zemi. Mēs lūdzam, Kungs, lai šeit izlīdz brīnumi. Lai šeit notiek, Kungs, tavs gars, lai izlīdz par šo zemi. Jēzus vārdā, Kungs, un katrs, kas Tev pazīst, Kungs, lai pieaug Tavā spēkā, lai pieaug Tavā drosmē, lai Jēzus vārdā atbrīvo mūsu tautu no šiem cešanas nikotīna gariem, no narkomānijas, Kungs, lai pārdabis kā kārtā Tavs gars izlajās, un to, ko ārsti nevar, Kungs, lai Tavs gars piepilda savu tautu. Mēs Tev pateicamies, Tās, ka Tev ir daudz noslēpumu, Tev ir daudz varas uz šīs zemes savu drosmīgiem cilvēkiem. Tie, kuri seko Tavam dēlam, tie, kuri seko Jēzum Kristu, tie, kuri veido šīs attiecības ar viņu, Kungs, Tavs gars izlīst par šo zemi, lai izlīst, lai piepildi Jēzus vārdā, lai šī ir zeme, Kungs, kur Tavs vārds ir augstu pacelts. Kungs, lai tā ir zeme, Kungs, kur cilvēki meklē mieru un Tavu mīlestību. Mēs Tev pateicamies, Tev, mēs Tev slavējam, Kungs, par visiem tiem brīnumiem, kur Tu esi darījis jau mūsu zemē. Mēs Tev pateicamies, Tās, par šiem 200 garajiem gadiem, kad šeit notika atmūta, kad šeit notika neiedomājami brīnumi šai zemē. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mūsu tautas kronika, mūsu tautas vēstura ir pilna ar šiem notikumiem. Mēs Tev pateicamies par to, mēs Tev lūdzam piedod, ka mēs Tu esam aizmirsuši. Kungs, ka mēs jūtamies kā vergi. Kungs, ka mēs esam tik daudz atkarībās un slimībās, Kungs, piedod. Mēs ejam atpakaļ savās pareizajās, savās labajās saknēs, kas ved uz debesīm. Jēzus vārdā, es Tev pateicos, Tēvs. Kungs, lai Tava gaisma, Kungs, uz šīs zemes izlīst. Kungs, caur mums, lai apspīd šo zemi, lai dziedina šo zemi. Es Tev pateicos, Kungs, es Tev pateicos par katru asins spili, ko Tu esi izlējis, ka tā mūs attaisno, ka tā mūs, Kungs, attaisno, ka tā mūs ved ārā no jebkāda grēka, ka tā ved un mazgā mūs baltāks par sniegu. Es Tev pateicos, Tās, es Tev slavēju, lai paceļās tautā ticība. Un mēs Tev, Kungs, šorīt lūdzam par šo zemi, kurā patreiz notiek karš. Mēs Tev lūdzam par Ukrainu. Mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Mēs Tev lūdzam par šo tautu, Kungs. Palīdzi viņiem zemoties, svētais gars, tā Kunga priekšā. Palīdzi, Kungs, savienoties ticīgajiem. Palīdzi savienoties, svētais gars. Aizstāv, pārklāj šīs pilsētas. Jēzus vārdā, lai eņģeļi mēs sūtam eņģeļus, lai aizstāv šīs zemes robežas. Un arī uz savas zemes robežām, Kungs, mēs sūtam šos eņģeļus. Mēs sūtam, Kungs, un mēs lūdzam Jēzus vārdā. Kungs, lai Tavas asinis apsargā šīs tautas zemes robežas. Kungs, un šīs garīgās robežas. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev slavējam. Mēs Tev slavējam, Kungs, par to, ka Tu daudz brīnumu dari. Daudz brīnumu Tu dari starp tiem, kas tic Tev. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev pielūdzam, un mēs Tev lūdzam, svētais gars. Darbojies šeit un šodien, šeit šajā vietā. Mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Amen. Amen. Saka, Jēzus ir mans kungs. Amen. Amen. Apsēdies. Jā, es domāju par šiem vārdiem, ko mēs nu pat šodien šeit dziedājām, un tur bija brīnišķīgi vārdi, vai ne? Bija žēlastība, kura attaisno, tad ko nozīmē attaisno? Tas nozīmē, ka nu, tu esi palaists brīvībā, tev sots pienākas, bet tu esi palaists brīvībā.
Viņš attaisno un izpērk mūs no tām lietām, par kurām mūs pēc visiem debesu likumiem, pat ja mēs viņus nezinām, mums pienāktos kaut kādas, nu, visai smagas lietas. Bet tas nebūs, tāpēc, ka Kristus tevi ir aicinājis, un tu esi atsaucies. Es vakar biju kādā brīnišķīgā vietā. Kuldīgā bija atbraukuši cilvēki, vīri, un, nu, lielākoties vīri. Vīri jau pēc 40 gadiem, kā saka, ja? Un viņi bija kā tik visādi, viņiem nav gājis pa dzīvi. Kas tik viņi savā dzīvē nav bijuši, nu, nevisai pareizā lomā, kā saka, ja? Un šodien viņi vīri, kas ir karsti, kas iet pa šo zemi ar evanģelizācijas teltīm, kas iet un uz dažādām zemēm brauc, un viņi arī šeit bija atbraukuši kūdīgā gatavo tādu īpašu pasākumu, evanģelizācijas pasākumu ar telti jūniju otrajā nedēļā, un tur būs, nu, tad veselu nedēļas garumā katru dienu būs kaut kur uzcelta telts, un tur sludinās Dievu vārdu, tur aicinās cilvēkus nožēlot grēkus, aicinās pieņemt viņu par savu kungu, būs daudz ziedināšanas došiem, tāpēc, ka tur, kur cilvēki meklē Dievu, tur arī šī mīlestība, viņa mīlestība izlīst, un viņa mīlestība jūs paši dziedēt, viņa mīlestība dziedina, tu dzirdēji, ja? Viņa mīlestība dziedina, cilvēks ir bieži vien ļoti slims un atkarībās, jo viņš jūtas vientuļš, viņš ir vientuļš, atstumts, un viņš meklē šo mīlestību. Un viņš tādī brīdī, viņš arī citu atstumu, un viņš dara citiem pāri, un viņš pats to saņem atpakaļ, un mēs jūtamies vientuļi, un tāpēc mums tā ir. Bet tad, kad tu satiec Dievu pa īstam, tu saproti, ka tu neesi viens. Jo pirmām kārtām, ja tu saproti, tur ir daudz no, tādas lietas, kas atnāk arī tīri ar loģiku, tev jāsaprot, ka Dievs ir ļoti loģisks, ja? Un viņš tev vienkārši lietas pasniedz, viņš negrib sarežģīt mūsu dzīvi. Mēs paši reizēm to sarežģījām, jo mēs kaut kādus pamatus nezinām. Zināt, tas ir aptuveni tāpatās, ka man gāja kāreiz ar savu meitu, vai ne, viņa ne par ko negribēja mācīties reizrēķinu. Un ir tāds laiks, vai ne, kad visiem jāmācās reizrēķins. Jāmācās atņemt, saskaitīt, nu pamatu, tur līdz 10, ja? Ja tu to neiemācies, tu klupsi un kritīs pa visu dzīvi, ne? Tā ir? Tā ir, ja? Nezinu, cik ir 2x2? Tad tu 22 arī divi nesareizinās, un tā tālāk, un tā tālāk. Un tā tev ir vien problemātiskāk, un tur jau tālāk tev māca kaut ko sarežģītāk, un tu tāds izliecies, it kā tu pazīsti, it kā tu zini to reizrēķinu, un tu kaut kā, jā, tev esi jau kādā 5. Klasē, vai 9. Klasē, vai ne, un tu vēl tagad turā, tu nezini, nevar ātri pateikt, cik ir 10-7. Nu tā ātri. Jo tāpēc, ka tas ir jāliek galvā, kaut kas ir jāliek galvā, lai tu varētu tālāk to sarežģīto saprast. Mums tāpatās ir. Mēs to vienkāršo negribam, mēs tikai tos pamatus tā īsti negribam tā, nu, padomāt par Dievu, bet mēs gribam iet tālāk, mēs gribam dziļāk, mēs gribam jau kaut ko vairāk. Ir kaut kāds lietas, kas pamatā jāpaņem, lai varētu notikt šīs lietas. Un pamatlietas ir tās, ka viņš tevi ir izpirds, un viņš tevi mīl, un viņš tevi ir atrads. Tev jāzina no Dieva vārds, kad viņš ir atrads katru cilvēku. Vakar arī mums ļoti jauk runāja, vēlreiz pacēlām šo tēmu par izredzētību. Kas ir izredzētības? Tu esi izredzēts. Tu tici? Nu, kurš tici, ka viņš izredzēts? Mums ir pacēlās rokas. Nu, ne visi pacēl rokas. Ne visi. Nav, tu neesi pārliecināts, ja? Zini, ko tas nozīmē? Izredzētība. Tas nozīmē to, ka tu, tiksim, es jau bieži šo piemēru pievedu, ja? Kad puisis izredz meiteni. Viņš ierauga viņu, redz. Viņš redz viņu, ja? Viņš redz viņu. Viņš grib šo sievieti, viņš grib iepazīties ar viņu, viņš skatās, nu beigās jau pavisam nopietni skatās, es gribētu visu mūžu ar viņu pavadīt kopā. Nu jau nopietni, vai ne? Un viņš saka savai sievietei, es gribu, lai tu kļūst par manu līgavu. Kā vēl līgavu sauc latviešu? Latviešiem dod tāds vārds īpaši šai sievietei. Izredzētā, ja? Ir tāds, nu, kad tu lasīsi kaut kur, tā lietu ar to vārdu, izredzētā, ja? Cits pat vīrs satiek otru vīru, saka, mana izredzētā šodien tur, nu, kā saka, tur bilde ir un skaņas nav. Nu, tā arī saka, ja. Nu, un tad par šo izredzētību. Tad tevi ierauga, tevi aicina. Bet tu kļūsti par izredzēto, sievietes to labāk zina. Tad, kad šī sieviete atbild, viņa arī saka jā. Un viņa ir gatava ar šo vīru iet pie altāra. Šo vīrieti, ja? Un tas ir tas mirklis, mēs esam līgava, mūs vēl, mēs esam Kristus līgava, mūs vēl pucē, un tā, bet mēs esam izredzēti. Viņš ir izredzēts, viņš pasaka, tu esi manējā, tu esi manējais. Viņš ir devs, tu esi manējais, viņš ir pateicis, jā. Jautājums, vai tu pateiksi jā, un vai tu, bet mēs zinat, ka mēs vēl stāvam pie altāra, un vēl tā kā tās kāzas vēl nav.
nu, tas kāzu svinības, un, bet mēs gatavojamies tam visam, ja? Tas ir aptuveni tāpatās, ka līgavainiņa stāv, kas atceries kaut kā šodien par to domājot, un atcerējas to brīdi, kas redzēja, ka bija Andrejam ar Revijas kāzes. Ja tur bija tāds moments, kad viņi stāvēja šeit pie altāra, viņi viens uz otru skatījās, vienkārši skatījās. Un visu zāli, man liekas, sajūta pēc tam runāja, ka tajā brīdī bija jūtams, ka mīlestība plūst. Kaut kas notika, ja? Un daudziem bija jāsāk raudāt. Neviens neko nerunāja, tās bija kaut kāds minūte, pusotras, kad bija klusums. Un vienkārši divi ļoti iemīlējušies cilvēki, kuri gatavi viens otram veltīt sevi, ja? Viņi stāv un viens uz otru skatās. Un mēs aptuveni tā patās esam attiecībās ar Kristu, mēs esam pie altāra. Un mēs skatāmies viens uz otru. Dievs skatās, Kristus skatās mūsu dvēselē, un mums jāieskatās viņa dvēselē. Un mums ir, nu, tās ir šīs dvēseles, kā savienšanas momenti, ja? Un mēs esam garīgi pats, mēs esam gara līmenī jau, un mēs esam, gars mums ir jau dzimis no viņa. Viņš saka, es esmu miris par tevi jau. Es gribu tevi, es pierādīju, ka es tevi gribu. Es pierādīju, ka es gribu dāvāt tev šo mūžīgo dzīvību. Es tev pierādu ar to, ka es miru krustā. Un tas bija smagi, un mēs stāvam pie altāra blakus krustam. Un tas krusts mums nav tā kā, zini, tāds biets. Tas krusts ir, viņš atgādina par to, ka Kristus mīl tevi. Un ka tu neesi viens. Viņš ir izredzējis. Viņš ir miris par tevi, lai tu būtu dziedinās. Lai tu nebūtu vairāk viens. Lai tu saprast, es visu laiku par tevi... Par tevi, es jau gatavoju tev vietu debesīs. Es gatavoju, tu nāksi ar mani kopā, tev būs mūžīgā dzīvība, un mēs tur dzīvosim kopā, mēs slavēsim Dievu, mēs brīnišķīgi kopā pavadīsim laiku, un tas laiks nekad nebeigsies. Jo tā ir mūžība. Bet viņš saka, ka šī mīlestība, viņam pieder vara, Dievs ir devis viņam varu par miesu. Un viņš ir paņēmis šo varu, bet viņš neviņam to no tādu savu varu, ja? Te ir šī izvēle. Un faktiski izredzētība nozīmē izvēli. Nu, jo Dievs saka, nu, kas ir pats pamatā, kas ir mūsu dvēselē? Mēs zinām, ka dvēsele, atkal šīs lietas, šīs pamatlietas jāzina. Tad, ja mēs zinām, ka faktiski mūsu gars, tā ir mūsu zemapziņa, ja? Tās lietas, kas notiek tā, ka mēs tā kā intuīcija ir gars, divas lietas, jā, teikt. Par dvēseli runājot. Dvēseli ir faktiski pašas galvenās trīs lietas, kur es vēl atkārtoju, jo daudzi cilvēki to nezin. Viņiem ir kaut kas mistisks šī dvēsele. Viņi runā vārds dvēsele un nesaprot, kas ir apakšā ir. Tu var runāt par vārdu dārzeņi un nesaprast, kas tas ir. Varbūt tu redzies tikai ķirbi un tu domā, ka dārzenis ir tikai ķirbis. Bet dārzenis ir daudz kas cits vēl. Nu, bet pie tam vēl vairāk pareizi. Es arī kaut ko tagad piemēru labo. Tu ļoti labi pateici, jā, šis ir ļoti labs taisnums. Nu, jā, es jau teiktu dārzenis un domāt, ka ķirbis. Bet tā ir oga, liela oga. Nu, tagad es teikšu dārzeņi, tad ārējā nevarēs saprast, ka tas varētu būt ķirbis. Jo viņa zina, ka ķirbis ir oga, saprotiet, ja? Ko nozīmē šīs te definīcijas, kas zina, ja? Tāpēc ir lietas, kad jāzina definīcijas. Tas ir tā, es esmu matemātiķis. Un matemātiku tu nevar atrisināt uzdevumu, ja tu nezini definīciju kaut kā. Nu, jēgu. Ja? Tu nevar neko atrisināt. Un arī dzīvē bieži vien nevar atrisināt kaut kādas lietas un nevar atrisināt, ka tu nezini šīs pamata lietas. Kāpēc un kā notiek? Tev nepatīk augļi, bet jautājums ir, vai tu saproti, kāpēc tas notiek? Vai tu esi gājis pie šiem cēloņiem? Vai tu esi gājis pie šiem pamata definīcijām? Tad dvēsele ir jūtas, emocijas. Nu, to visi mēs jūtam, savas emocijas, ja? Sevišķi tādos nepatīkamos brīžos, ja? Un arī, kad mums raudam, un kad mēs filmas skatāmies, mums jūtas, nu, tur nāk vaļā kaut kāds sevišķi indiešu filmas, ja, tur tā varam palaist labi vaļā šo bēseli. Un tā ir ļoti nopietna lieta tālāk, ko es teikšu. Tas ir mūsu prāts, zināšanas, prāts. Un griba, tas ir lēmums. Un tad šīs te emocijas kopā ar prātu saliek kopā šo te gribu. Mēs izlemjam par kaut ko un darām pēc tam. Tāpēc no mūsu dvēseles ir atkarīgs, kā mēs dzīvojam. Un ja mums ir ticība mūsu dvēseli, mūsu prātā ir ticība kādām noteiktām lietām, šī ticība, šī pārliecība par kaut ko. Un ticība nozīmē, ka mēs esam pārliecināti par neredzamām lietām.
Un ja tā mūsu prāts ir sakārtos, tad mēs pieņemam lēmumus, konkrēti mēs esam ļoti tādi, nu, pārliecināti par to, kas vēl nav, mēs pieņemam lēmumus, it kā tas jau būtu, un mēs ejam uz priekšu. Un tā ir ticība. Tāpēc ir teikts Dieva vārdā, ka ticība bez darbiem ir nedzīva. Jo ja tu tikai, tu saki, es zinu, bet tu nedarbojies, tu nepieņem lēmumus saskaņā ar savām zināšanām, tas nozīmē, ka tu pieņem šos lēmumus kaut kādā citā iespaidā. Kādā? Kas vēl ietekmē dvēseli? Dvēseli vēl ietekmē arī sajūtas. Un no tā rodas emocijas. Un sajūtas ir miesā. Un tās atnāk no redz, ko mēs redzam, ko mēs dzirdam, ko mēs sajūtam, sataustam, ja? Un tas arī var ietekmēt tavus lēmumus. Neticīgam cilvēkam, es atkārtoju, neticīgam, kuram nav prātā šī te pārliecība par neredzamām lietām, par tām lietām, ko sola Kristus par mūžību, viņš neticīs. Viņš dzīvo savādāk, viņš saka, jā, viņš tu mūžība, Jēzus man dieva mūžība, bet viņš nedzīvo tā, ka tas tā būtu. Viens saka, es un mans nāsmēs kalpacitam kungam, bet viņš pieņem lēmumus pilnīgi citādāks. Ja? A Dievs jau neskatās, ko tu runā. Viņš skatās, kas tavā prātā no tā, kā tu dzīvo. Un viņš redz, viņš skatās uz tevi to bildi, kā tu dzīvo. Un viņš jau šīnī situācijā, ja viņi ticētu man, viņi pieņem citu lēmumu. A kāpēc viņi rīkojas šitā? Ja? Es jums teicu, tu esi mans izredzētais. Es esmu tavs draugs, visas debesis, visas par tevi ir. Es esmu dziedinātais, mana mīlestība dziedina. Vai tu tici, ka es tevi mīlu? Principā šī momentā, ja mēs noticētu, ka viņš mūs mīl, mums vajadzētu dziedināties. Gan no kaut kādām fiziskām lietām, jā, un cilvēki, kuri tajā brīdī notic, viņi arī dziedinās. Jo viņi viņš ir tuvi, viņi salīst kopā, viņi ieskatās Kristu acīs un notiek dziedināšana, saprot? Un tāda dziedināšana daudziem ir notikusi, ja? Kuriem notikusi dziedināšana kaut kad? Kad tu esi noticējis? Ir brīži, bet ir lietas, ir brīži, ka tu nevar tā kā, ja? Tev kaut kas tā kā priekšā ir, ja? Un tur ir kaut kas, ka tu kaut kādā veidā tu neesi pietiekoši daudz tajā vārdā, tajos apsolījumos, tajā mīlestības, jo Kristus tev saka vārdus caur evaņģēliju, caur šo grāmatu, ka tu lasi, viņš saka vārds, es mīlu tevi. Nebaidies, es mīlu tevi. Nebaidies, es mīlu tevi. Nebaidies, kalpo man, dod savu laiku, kalpo citiem, tāpēc, ka es gribu mīlēt citus caur tevi. Kā tu domā? Ja Kristus mīlestība iziet caur tevi uz citiem, kā tu domā, viņš tev nemīl? Kā var mīlestība tev piepildīt tā, ka viņa iet pāri pie citiem un viņš tev pašu nemīlēt? Tas viņš nav iespējams, pareizi. Tas ir iespējams. Ja tu esi kā trauks, nu vai tad viņa mīlestība nav ar tevi? Viņš ieliet traukam, viņš iesot trauku nemīl, bet nu... Tiem citiem tik dod. Tā nav. Viņš tevi mīl. Viņa mīlestība dziedina. Viņa mīlestības acīs mums ir. Viņš grib dziedināt mūs. Viņš dziedināt mūsu tautu. Viņš grib nevis vienkārši, ka mēs noticētu, ka viņš mīl mani, viņš ir izpircis mani, un viņš mīl mani. Kāpēc? Tāpēc, ka es sēžu šeit. Un es esmu pieņēmis Jēzus Kristu par savu kungu. Un varbūt man neiet viss tik glūdi ar to Bībeli. Un man neiet tik glūdi visi ar to ticie, bet es cenšos. Es mainos, es cenšos, jo man šī dzīve ir dot tāpēc uz šīs zemes, lai es mainītos un lai es būtu mana dzīve priekš citiem, jo es esmu ķēnišķa priesterība. Un ķēniņš nedomā, viņš nav centrējis uz sevi. Kāpēc Kristus, kas ir vislielākais, kāpēc Kristus mums ir kaut kā, mums ir uz šīs zemes jādod laiks, lai mēs izmainītos. Principā, viņš redzētu tā, ka mēs pieņemam Jēzu par savu kungu un mēs čuh, augšā debesīs, te tāds kāpnes un visi stāv rindā, ja? Nu, un kāpam augšā pie viņa. Jo tur ir labāk. Negribam kāpt? Mīlu šo zemi, vai ne? Es arī mīlu šo zemi. Un es mīlu cilvēkus apkārt, jau pareizi. Un es gribu redzēt vēl, un es jau gribu pabūt šeit uz šī zemi. Un Kristus saprot mūs. Ja? Bet viņš saka, bet šis laiks uz šīs zemes ir īs. Tāpēc mums jādzīvo tā, lai mēs savus apkārtējos satiktu. Lai mēs satiktu, mums ir pirmām kārtām, jābūt tādiem, kas viņi par viņu mīlestību runā ar citiem, stāsta, nodot šo noslēpumu, pastāst par izjūtām, pastāst par šo piedzīvojumu, par šo lielo mīlestību, kas man ir uz šo Kristu, un ko viņš dod man. Un otra lieta, ka es sāku ļaut citiem, nu, to, citiem to nogaršot. Un es sāku
sāku mainīt sevi. Jo saprat, kad mēs visvairāk mainamies, mēs arī vakar par to kūdīgi runājam, tad, kad mēs kalpojam citiem, kāpēc es ļoti izmainos. Ko tas nozīmē? Es kļūstu no egocentriska cilvēka. Tādi mēs piedzimstam uz šīs zemes. Egocentriski. Man, mazais bērniņš, tikko piedzimst viņam divi gadiņi, knapi viņš runā, viņš jau saka, ir mans! Sevišķi viņš satiekas ar otru bērnu. Ja? Mans! Atdod! Es nedošu tev! Tas nozīmē, ka bērns aug par egocentrisku cilvēku. Viņam jāsāk mācīt dot citiem. Ja nē, tas tā paliks. Man. Un tādi mēs augam. Bet kas notiek, ja tāds man? Tas ir viens, ka tu esi egocentrisks, tev vajag kaut ko saņemt, kaut ko dabūt no citiem visu laiku, kaut ko man vajag, citam ir man, tad nē, tā arī mana. Ja? Tā tas sākas lēnām. Cities es redzēju, ka cilvēki mīl viens otru, it kā mīl, bet tā mīlestība ir ļoti interesanta. Manai meitai bija draudze, viņa nāskarēja šeit šajā arī draudze, ka par ko es runāšu, tad, kas pazīst, viņa tas sapratīs, par ko es runāju tagad. Vārdā es nesaukšu. Viņa bija brīnišķīga meitene, bet viņa auga ļoti smagos apstākļos. Vispār brīnums, kā šī meitene ir tāda izaugusi, cik viņa jauka ir izaugusi. Lai tur kā viņai tur arī iet, un lai tur kā tas raksturs vēl nav pilnīgs, bet mēs ejam uz pilnību, ja? Un Dievs skatās, kā mēs cenšamies mainīt sevi, jo tur debesīs tajā mūžībā mēs nevarēsim dzīvot egocentriski. Ja mēs būsim egocentriski, mūs visu laiku mēs pieprasīsim. Mēs neļausim otram cilvēkam, mēs visu laiku pieprasīsim, mums būs skaudība, mums liksies tāpat kā Kainam ar Ābeli. Nē, viņš ir labāk Dievu pielūdzis, ne viņam ir kaut kas labāks, Dievs uz viņu labāk paskatījās. Nē, šitā, man vajag, lai viņš ar mani draudzējās. Ar mani tikai, ja? Un kā tad tur tajā, mēs nevarēsim dzīvot tur tādu cilvēku. Mums ir vajadzīgs izmaiņas šeit uz šīs zemes. Mums ir jāizmainās par tādiem, kas nedara citiem sāpes, un kas arī pat, ja man kāds nodara sāpes, es piedodu viņam, jo es saprotu, viņš mainās, un es mainos. Ja? Mums šīs te lietas ir, ko tas nozīmē? Es nomirstu vecajam cilvēkam. Es neļauju vēlnam celt augšā visu laiku nesaskaņas. Un es visu laiku prāsu, Dievs, kāds tavs prāts ir. Ja? Un šī meitene, par ko es sāku runāt, viņai bija tāda interesanta draudzība. Viņa, ar ko viņa gribēja draudzēties? Viņa tā kā paņēma kā privātu īpašumu. Kā privātu īpašumu. Un, zinat, cilvēkiem ir grūti, grūti ir draudzēties, ja? Jo tas cilvēks vēl ir kādu, grib padraudzēties, ja? Un viņam vispār pašam arī kaut kas ir atklāts, un, teiksim, dievbērniem, katram no mums ir kaut kas atklāts, un mēs katrs esam aicināti uz konkrētu mērķi. Konkrētu mērķi. Un tas ir ļoti nopietni, šis konkrētais mērķis. Un tā meitene, viņa vienmēr bija asaras, viņa dusmājās, viņa tur visādi emocionāli viņa uzsprāga, un viņa gribēja, teiksim, pieņemsim, tad tur bija, teiksim, mana meita, tad nevarēja ne ar vienu citu vairāk ne parunāt, ne aiziet uz kīno, ne vispār neko, tikai ar viņu, kāpēc viņa uzskrika tā kā privāti īpašums, ja kāds cits, tad tas bija kaut kas šausmīgs. Bet tas nozīmē, ka tu otram cilvēkam nedod brīvību, tu gribi tikai savu kaut kādu emocionālu kaut kādu gribu vai emocionālu kaut kādu sajūtu, teiksim, apmierināt, lai tas cilvēks tev apmierina, bet tu nepadomā par to, ko tad viņš grib, a kas viņam ir. Tas ir egoisms. Tas ir augstākā mērā egoisms. Un tur nesanāk īsta mīlestība. Vienu dienu tas cilvēks ir tā noguris, lai gan viņam patīk šis cilvēks. Mana meita vienreiz viņa saka, man viņa patīk tā meita, bet es nespēju. Es gribu aizmukt no viņas. Jo es nevaru, tas ir šausmīgi traki, ka viņa šitā uzvedās. Es saku, viņa jau tā kā labu tev grib. Es saku, jā, bet man ir smagi no viņas lielās mīlestības. Tādas pēdiņās, ja? Otrs cilvēks, tas priekš tā otra cilvēka, tā vairs nav mīlestība, tas ir tā kā cietums kaut kāds, ja? Mums jāmainās šī dzīves laikā, jo kaut kā jāmaina sevi. Un kā tu mainies, tad, kad tu sāc kalpot citiem? Un bieži vien šiem egocentriskiem cilvēkiem viņam nav skaidrs, kā var priekš tiem citiem tik daudz. Kā tad tu sev dzīvosi? Tad, kad tu būsi debesīs, tu dzīvosi sev un Dievam. Jo katrs tur tāds būs. Es nezinu, vai tur būs jākalpo citiem. Varbūt, ka būs. Tāpēc mums viņš te trenē. Es nevaru konkrēti pateikt. Nezinu, es un neesmu bijusi. Bet es zinu, ka šie treniņš iet. Un šeit ir tas ļoti svarīgi, cik mēs varam būt šie ķēnišķie priesteri. Jo mēs varam būt ķēnišķi domā par visiem.
Un viņš ir gatavs dēļ, viņam reizēm nav savas dzīves dēļ valsts. Un tāpat ir tiem, kas kalpo viņam, kas ir izredzēti. Tu esi izredzēts, tu esi ministrs, tu esi kalpotājs, tu esi ministrs. Kas tu esi? Tu vienmēr var pateikt ministrs, ja tu kalpo. Nu kā, tas ir tulkojums, vārdām kalpotājs. Es esmu ministrs. Ja? Es domāju, es pieņem lēmumus par tautu, kāpēc? Dievs tev dod šo saprašanu, tu pieņem, tu dari to, ja? Un liels paldies meitenēm, kas apciemoja ar pakām tos cilvēks. Mēs bijām vien vakar pie trījiem cilvēkiem aizbraukuši, ja, ar paciņām, pārtiks pakām. Un, nu, tur meitenes parunājās, paliecināja, pacēlšos cilvēks, tas bija pavisam saguris. Faktiski kopā izgāja, nu, mums kaut kāds pusotras divas stundas pagāja tur, ja? Nu, tās ir no tavas dzīves divas stundas, kur tu esi kopā ar Kristu gājis uz vietām, kur kāds, ir, kāds kam ir slikti. Un tas ir brīnišķīgi. Bet tas nav vienkārši, nu, teiksim, tam kādreiz tev nav vienkārši atdalīt to laiku, ja? Bet faktiski viņam piedara, viņš tev ir devis laiku uz šīs dzīves. Kā mēs saprotam to? Bet mums visa pasaule saka pilnīgi citu. Pilnīgi citu. Es gribu palasīt Jāņa evaņģēliju 17. Nodaļu. Šis te laiks ir īpašs. Šis laiks ir īpašs, un par to arī kuldīgā mēs runājam ar šiem vīriem, kas ar misijas darbu nodarbojas. Un viens vīrs no viņiem, kurš patreiz kalpo Dānijā, bet viņš ir, nu, viņš ir pēc tautības Baltkrievas, bet dzīvojas kaut kad Latvijā un kalpojas labās vēstas draudzē kopā ar Riku Reneru. Tad šo te evaņģēliskas ceļu šīs ir draudzes. Un Riks Reners, starp citu, nu, mēs braucam uz konferencēm patreiz. Mums notiek konferences tajā zālē, šīs labās vēstas zālē. Nu, draudz ir labā vēsts viņu zālē. Un es gribu atgādināt, tad, kad jūs tur ieejat, vienmēr nosvētat šo, pasakat, paldies Dievam par šo draudzi. Jo kas notikās, ja? Kā ir Kristus miesā reizēm, ja, kad tu padomā par otru, jo Kristus miesā ir tā, ka dods, devējiem atdodas, ja? Nu, tas pats teiciens vecais, ja? Dod, un, tad, un tev taps dods, ja? Un ja tev ir pareiza domāšana, šī saprašana, ja? Šī saprašana tev ir pareiza, tad tavā dzīvē Dievs var virzīt uz priekšu uz augstiem mērķiem. Ja nē, tu apstājies savā egoismā, tu paliec tur, kur tu esi. Un, teiksim, ļoti interesants lēmums tika pieņemts šajā draudzē. Jo mēs tajā laikā, mūsu draudze jaunā paaudze, mums tur bija tāds moments, kad Dievs runāja, ka jāņem, nu, jāņem telpas pašas saviem telpas. Mēs bijām tur saziedojuši naudiņu, bet tā naudiņa nepietika. Un tie cilvēki tur bija tā, ka nevarēja paņemt ar nekā kredītu. Mēs zinām, ka uz zildiskām mēkām vispār nevar paņemt kredītu. Un tas nams gāja tā kā gar degunu garām. Tas ir tas nams, kas, kur patreiz ir jaunā paaudze, tad tajā... Zulitūdē, ja, ir labs ielā 7. Un tur vajadzēja lielu naudu tajā laikā, es nezinu, kas tā bija par naudu, bet, nu, bet ļoti, es neceros, tur bija daudzi tūkstoši, pat nebija miljonus, kaut kāda nauda, es nezinu, vai tā bija repši, vai tā bija, vai tie bija lati, ja, es nezinu, ne, miljonus nelaikam. Nu, liela summa, es vairs tā nepateikšu, cik, bet liela summa vajadzēja. Un zinat ko? Labā vēsts, draudz labā vēsts, arī gatavojās cilt namu. Viņi arī bija sagrat savākuši naudiņu. Zināt, ko viņi izdarīja? Bet viņiem tur vēl nebija. Nu, viņiem vajadzēja projektu, tur vēl zemi kaut kas gāja. Nu, tā kā laiku vajadzēja vēl. Zināt, ko viņi izdarīja? Viņi atnesa savu saziedoto naudiņu un nolika mūsu draudzē mācietēm uz galdu. Un pateica, mēs pieņemam lēmumu, mēs sējam jūsu draudzē, lai paceļās jūsu draudze, lai jums ir nams. Mēs zinām, ka Dievs dos arī mums. Lūdziet par mums. Tā ir šī pārliecība par neredzamām lietām. Un šodien tu vari ieiet tajā brīnišķīgajā amerikāņu tipa celtajā ēkā, kas no ārpus izskatās tīri nesmuka, bet iekšā ir ļoti labi, vai ne? Un tur daudz, daudz, daudz cilvēku, nu, rod mierinājumu, daudz ir tāpat tās, nu, nāk pie lūgu Dievu, tur ir vēl citas daudz, kas ņem šīs telpas, ja? Tad tā ir ticība. Tad lēmums tiek pieņemts pilnīgi savādāks. Mums, lai mēs tiktu kopā ar Kristu šajā pašā galvenā, ka viņš mums ir devis mūžīgajā dzīvībā, mums ir jāpārtop uz šīs zemes arī, saprot. Un tev jāsāk ticēt, ka viņš tev mīl, ka viņš dod tev dziedināšanu uz šīs zemes. Kā tu domā, viņš gribētu, lai tu ātrāk nomirsti? O, beidzot, viņi būs pie mani visi klāt. Nē, zinat kāpēc? Tāpēc, ka mūsu mērķis ir iet un iemācīt tā. Saproti? Ja nē, nu, saproti,
tu neesi tajā viņa darbā, zini kā, nu, dažkārt ir tā mājās, tev nav apsardzes, ja, bet tu īpašā vietā strādā bankā vai kur, ja, tur ir apsardze, ja, tā ir, nu, parasti ir. Tu stāv kaut kur kā cilvēks ar pistoli vai kaut kur, nu, tā kā apsardze. Tu esi darbā un tur ir īpašāka apsardze, ja. Tur ir īpašāks lietas, ja? Ir laiks celties augšā, domāt par to un runāt. Stāv, tu esi dzirdējis, tev man pašam no brīnuma. Tu esi dzirdējis pietiekuši daudz liecības. Mums ir mājaslapā liecības. Mums ir šeit avīzītais liecības. Sāc ar to darboties. Tāpēc, ka Dievs tev ir devis laiku, lai tu būtu auglīgs uz šīs zemes. Un vēl kādu dvēseli tiktu izglābt. Tas ir svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi, jo tev ir dota mūžīgā dzīvība. Cer Kristu. Un viņš ļoti tā mūžīgā dzīvība iet uz priekšu. Vēl vairāk cilvēku. Viņam nav, viņa mērķis nav ātrāk paņemt tev projām. Vienam citam ir mērķis, vēlnam ir mērķis. Zini kāds? Izslēgt tevi no šīs dzīves. Tur ir dažādi paņēmieni, ko viņš dara. Viņš sabojā attiecības, viņš neļauj tev iet ārā no šī egoisma. Viņš neļauj, teiksim, tev kaut kāds citādāks lēmums pieņemt. Viņš neļauj tev mācīties mīlēt citus, viņš neļaus tev iet kalpošanā, viņš tev ieliks iekšā visu laiku kādā ritenī, viņš neļaus tev, viņš dos tev domas, nu kā, tad tu saties ar to kalpošanu, ka nav pa daudz pazaudējis darbu vēl, ka tik darbā kāds neuzzina, ka tu esi kristiets, ka tik tev neatlaiž no darba. Tev ir pasaulīga domāšana, un vēlns tur tās domas groza, kā tik vajag. Un tu pieņem nepareizs lēmumus. Un tu neesi svētīts savā dzīvē, kā mēs sakām. Kas ir svētīts? Svētīts, tas ir, ka man ir labi, ja? Ko? Kā visi domā? Kas ir vārds svētīts? Lai Dievs tev svētī. Nu, kas ir tas? Lai atdalīts priekš Dieva. Un kāpēc cilvēkam liekas, ka tas ir kaut kas labs? It kā. Bet, ka viņš sadzird, priekš Dieva atdalīts? Vau, es gribu dzīvot. Kā es gribu? Bet, ja tu esi atdalīts priekš Dieva, tas nozīmē, ka tev tā kā būtu jāprasa Dievs, kāda ir tava griba, nevis manējā. Tur jābūt vienu dienu, jāatnāk līdz šai lūkšanai. Ne mana griba, Tēvs, bet tava. Un tad tavā dzīvē notiks kaut kas tāds, kas pasauli mainīs. Ja nav šīs te pieejas, ja nav tavā dzīvē šie tie momenti, tad, diemžēl, debes valstī pie tevis lielīt. Kā tu domā, cik tu esi labāks par citiem? Cik tu esi gudrāks, cik tu esi izglītotāks, cik tev ir skaistāks, nezinu, tur mētelis, tev skaistāka māja, skaistāka mašīna, un tu uz visiem skaties no augšas. Tad skaties no augšas, cik, kā tu gribi. Viss arī uzlec uz laktas un domā, ka viņa ir ērgliene. Viņa nav ērgliene. Tik uz laktas uzlekusi. Ja? Jāsāk lidot. Lai lidot. Lai šos īpašos vējus un tiem spārniem jābūt īpašiem, drosmē jābūt, ja? Dažādām lietām. Jēzus devs var par miesu. Jēzus devs var par miesu, apskatāmies Jāņa evaņģēliju 17. Nodaļu. Es tā kā te aizrunājos pa daudz, jo laikam. Tā, nu no otrā panta. Viņš saka, nu, pirmais jau ir, ja, viņš saka, Tēvs tā stunda pienākusi pagodini savu dēlu, lai Dievs pagodinātu tevi. Tad viņš ir pagodinājis mūs, kādā veidā apmeklēdams mūs, izredzēdams mūs, jo neviens nevar atnākt pie Kristus bez tēva ziņas. Ja? Viņš ir pagodinājis, bet tur ir viens moments, ja tu esi dēls, tad tu teiksi, tu esi mani pagodinājis. Tagad es gribu būt pagodināts, es gribu pagodināt tevi. Kā dēls, palīdz man tev pagodināt, kā lai tev pagodināt, kā lai tev palīdz, kā lai tavs darbus izdara. Ja? Un te teikt, lai tāpat kā tu viņam devi varu par visu, lai tāpat kā tu viņam devi varu par visu miesu, viņš katram, ko tu viņam esi devis, dotu mūžīgo dzīvību. Mums ir tas pats, tu esi dēls un meita. Viņš tev dod mūžīgo dzīvību. Un tagad tev jāsaka, Dievs, pagodinies caur mani pie kāda cilvēka, lai arī viņam šī mūžīgā dzīvība tāp dod, tad es esmu īstavs dēls, jo tad šis īpašā šī dzīvība iet uz priekšu. Bet mūžīgā dzīvība, tad viņš saka, kas ir mūžīgā dzīvība? Mūžīgā dzīvība ir tā, nu, kas ir tur sekos, ja? Kas tas ir? Mūžīgi dzīvošu, ja? Bet te konkrēti pateikts, tā mūžīgā dzīvība sākas šeit jau.
mūžīgā dzīvība ir tā, ka tie pazīst tevi, vienīgo, patieso Dievu un Jēzu Kristu, ko tu esi sūtījis. Kas ir mūžīgā dzīve šīs zemes? Kad cilvēki pazīst Dievu, vienīgo radītāju, kurš nevar vienā kabatā, viņš neiet iekšā vienā kabatā ar krišņām, ar visādiem šitiem svešiem austrumu dieviem, viņš neiet vienā kabatā. Viņš ir vienīgais Dievs. Un tikai tad, ja tu atzīsti par vienīgo, tad ir šī mūžīgā dzīvība kopā ar viņu. Un Jēzu Kristu. Tad ir mums jāpalīdz arī citiem pašiem jāiepazīstas ar šo līgavainu un viņa tēvu. Un arī mums ir jādod tālāk šī ziņa. Es tevi esmu pagodinājis virs zemes, to Jēzus saka. Novesdams galā darbu, ko tu man esi devis darīt. Viņš ir novēc galus darbā. Šīs te nodaļa ir pirms viņš pirms nāk jau viņam pakaļ uz dzirdzemes dārzu. Šī viņa tagad tāda pēdējā lūkšana, var teikt, tāda saruna Dievu. Pirms tam, pirms šiem notikumiem. Viņš ir izdarījis. Nu, un viņš saka, tavu vārdu es esmu atklājis tiem cilvēkiem, kurus no pasaules tu man devi. Tie bija tavi, un tu devi tos man. Un tavus vārdus tie ir turējuši. Tagad viņi ir atzinuši, ka viss, ko tu esi devis man, ir no tevis. Mūsu dzīvē ir tā. Nu, ka mēs visām lietām pieejam tā, ka Dievs mums to ir devis. Laiks, kaut kādas iespējas dzīvē, talanti, visi, ko es varu izdarīt, ko es nevaru izdarīt. Bet mēs zinām, kad ir lietas tādas, ka jā, bērns arī nevar visu uzreiz izdarīt. Bet mums ir jāzina viens, ja ir Dievs, ir arī velns. Un velns tev gribēs tavas domas pilnīgi nomainīt. Viņš ir mēlis pirmām kārtām. Un pēc tam viņš ir laupītājs un tā tālāk. Un tas, kas nogalina. Ja? Tad viņš mēlos, lai tu pieņemtu aplamu lēmumu. Un viņš mūsu dzīvē ienāk tā, ka mēs, viņš pasaka, tu netaps dziedināt. Nedziedinās. Tu esi viena, tā arī tu paliksi viena. Nekas tavā dzīvē nemainīsies, bet es tev pateikšu. Kristus ir šai pasaulē, lai viss mainītos. Pasaka, lai viss mainītos. Kristus ir manī, lai manī viss mainītos uz augšu. Kristus ir manī, lai manī dziedinātu. To, kas tas līdz galam nenotiek, bieži ir mūsu pašu šī te negribēšana tuvāk iepazīties ar Kristu. Negribēšana atstatīt šo laiku, kad ieskatās viens otram acīs. Mums arī tā ir ģimenes dzīves. Mums nav, mēs neapstājāmies viens otram, nu, lai zinat, kā ģimenes dzīves sakārtos. Pirmam kārtam jāpaskas abiem uz krustu. Abiem uz krustu. Un kad abi skatās vienā virzienā, tad abi arī iet vienu ceļu. Un ir jāpaskas arī viens otram acīs. Jo tad, kad tu pasies uz krustu, tu nomierināsies. Un kad tu būs nomierinājies, un tu būs atzins mīlestību, šo mīlestību, kas iet pāri visiem nosacījumiem, tad tev būs viegli paskaties atkal acīs, jo dzīve ir dzīve, tur viss, kas notiek. Ja? Mums ir vajadzīgs Kristus vairāk, tuvāk, mums viņš jāiepazīst vairāk. Ja? Un jādod citiem projām. Tā ir šī mīlestība, kas mūs dziedina. Šī mīlestība, kas dziedina, paskaties ņem acīs, viņš dziedina, viņš var dziedina, viņš ir tepatās klāt. Viņš klausās, viņš ir te patās, kāpēc? Kāpēc viņš ir šeit? Ja tu netiski, viņš ir šeit. Šeit stāv priekšā Inese un kaut ko runā. Un vispār es jau domāju par to, kas mājās notiek. Un vispār ir augsti. Ko? Kad tu zālē vienreiz būs tas siltums. Es arī to pašu domāju. Kad būs siltums vienreiz? Jā, bet Kristus vienalga ir šeit. Kāpēc? Tāpēc, ka kur divi vai trīs tā kunga vārdā, tur ir viņš. Un tevi jāzina, tevi jārūpēs, lai šeit būtu vairāk cilvēku, vairāk būs šeit Kristus. Kāpēc? Man arī kāds jāved līdzi, lai viņš iepazīst Kristu. Vairāk būs šīs gaismas pasaulē, vairāk būs savādāk domāšana, mazāk būs asaru jau šeit pat. Saproti? Jo ir domāšana mainīsies pirmkārt. Jo bieži vien mūsu attiecības ir, nevis tāpēc, ka cilvēks slikts, kā es stāstīju par šo manu meitas draudzeni. Viņa labs cilvēks, tas bērns. Bet viņa pati bija atgrūsta, pati viņa bija tā, viņa visu vajadzēja tā, ka viņa, ko viņa sakām, pa viņa negrib vairs vaļā laist. Ja? Viņa, tā ir mīlestība, kas dara sāpes citiem. Lai gan viņai likās, ka tā draudzene, tā mana meita viņai dara sāpes ar to, ka viņa parunā ar citu. Ar to, ka viņa kaut ko citādi dara nekā viņa grib. Jo redz, tā meita izrādās, ka jādara šitā ir. Un pamēģina tagad baiba tu kaut ko citu darīt. A baiba bija citas domas vispār. Viņa mīlēja to meiteni, bet to draudzene, bet tā viņa
Tā viņš saka, es nespēju tā dzīvot. Es nevaru, man gribas aizmukt no viņas. Es mīlu viņu, bet labāk no attālu. Tas vienkāršāk bija. Ja? Bet Kristus grib pievilkt mums klāt. Viņš arī, bet ne tā, viņš dod mums iespēju arī aiziet. Viņš tā mīl, viņš dod iespēju arī aiziet, ja kas vispār ir, pat vispār no viņa projām. Bet viņš vienmēr gaida atpakaļ. Vienmēr gaida atpakaļ. Viņš vienmēr gaida, ka mēs nožēlosim. Un tāpēc, ka tev vēlns saka, tu nebūsi dziedināt, kāpēc? Da, tu tur ne tā tici, da, tu tur ne tā. Un šitāds es tev pateikšu, viņš mīl vienalga tevi. Viņš mīl tevi. Jautājums, kā ir ar mūsu mīlestību? Nu, kā, ko mēs domājam? Un tad ir brīdī, kad tu pagriezi, kad tu saki, jā, es gribētu, jā, un tu atveri savu sirdi, un tavs sirds ir vaļā, un tu meklē vārdu, un tu tici tam vārdam, bet tāpēc, ka tu ir teiks, tas kungs ir mans gans, un man netrūks rīt nenieka, un tu pieņem citu lēmumu. Un tad tavā dzīvē notiek īstā šī mūžīgā dzīve, vienāk šeit, un viņi sāk valdīt šie debes valstības šeit, un šeit notiek kaut kādas citas lietas, un to, ko vēlns ir sabojies, viņš visu izlabo. Dievs izlabo, kas, tu pats ar savu lēmumu pat izlabo. Tāpēc, ka tu savādāk sāc dzīvot, tu mainies. Un tu pateiksi, nē, es nepieņemu šo slimību. Nē, es dziedināšos, es dzirdēju vienu liecību, otru liecību, trešo liecību. Tu domās par šīm liecībām, tu domās par to vārdu, ko šie cilvēki liecina, ko viņi lasījuši, ko viņi runājuši, kā viņi lūkuši un darīs tāpatās. Un tu būsi dziedināts. Kāpēc? Kristus ir nemainīgs. Kristus nemainās, Dievs nemainās, cilvēks šaubīgs. Un tad viņš saka tā, viņš pats izšaubās, bet saka, a, kur tas Dievs ir? Beigās viņš apvainojās uz Dievu. Tas taigā tā kā šitais tik, nu, Kains, ja, ar savu īpašo mīlestību uz Kristu nosita tur kaut ko vēl. Ja, kad pa brāli, kāpēc man jāskatās, kur mans brālis, man jāsaka, kur mans brālis. Jā, tev ir jāskatās, kur tavs brālis. Jā. Dievs grib, lai tu skaties, kur ir tavs brālis. Dievs grib, lai tu nepazaudē savu brāli. Jā? Tā ir. Un viņš nav ne labāks. Šis sacensība arī jāizbeidz. Jā? Savā starpā nevajag sacensties. Šīs te skaudības un tādas greizsirdības. Tu teiks zini, kad tas rodās iekšā. Tas ir šis ļaunums. No kurienes viņš atnāk? Viņš ir mūsos kaut kur iekšā. Šī privāta. Šis egocentrisms rada ļoti nepareizus augļus. Ļoti nepareizs augļus rada. Bet Kristus ir tas, kas māca mūs mīlēt citus. Viņš māca mīlēt tos, ko mēs pat iedomājušies neesam. Ja? Un misionārs ir savādāk sirdi. Viņam kaut kas ir noticies, ka viņš iet tajā misionārā. Varbūt mums pat teica tā, tur tie cilvēki teica, ka viņi nebija domājuši, ka viņi var iemīlēt to misijas darbu, jo no tā bija baila. Tāpēc, ka tev citiem jākāpa, tā kā negribējās. Un tur bija šie cilvēki, kuri stāstīja, ka tas ir pilnīgi citādāk. Pilnīgi savādāk. Lai Dievs dod, ka mums arī atnāk šī misija, līdz mums atnāk jūlijā, jūlija beigās, varbūt, ka mums izdosies to telti šeit arī pacelt, bet es tev šodien gribu teikt vienu lietu. Dievam patīk celt teltis, zini, un tava miesa arī telts. Šai teltī šodien šeit ir augsti. Nav bijis laikam ieslēdzis īstā laikā, nu, tas sildītājs. Ieslēdzis vakar jau vienalga nebija, ja, divas dienas. Rīgā bija augstāks, ja? Vai tad, nu, tad. Rīgā vakar Rīgas telpās bija augstāks. Bet mēs bijām tur tajā, nu, kūdīgā, tur bija tik karsti, ka mēs nevarējām bijām pēlpot. Tur bija ļoti karsti. Mums būs siltāks, mums būs citādāk. Mēs mainīsies, arī šis nams mainīsies. Viss mainīsies mūsu dzīvēs. Viss mainīsies, un es tev saku, mums ir jāsāk kļūt tādiem, ka mēs dalāmies, domā. Ja tu prasīsi Kristum, kā man paplašināt debesu valstību, kā man paplašināt tevi kā dēls vai meita, viņš tev rādīs ceļu. Viņš rādīs ceļu. Jautājums, vai tu gribi un vai tev ir drosme. Te pat tālāk Jāņa evaņģēlijā, kad tu tur palasīsi, ja tu palasīsi Dievu vārdu, viņš tev dos vārdu konkrētu, kur tu sapratīsi, kā tev jādara. Vai tu prasi to, vai tu gribi šīs intīmās sarunas, šos čukstus ar viņu, kas domās tikai tev un nevienam citam. Un šeit viņš saka tālāk. Viņš saka, es vairs neesmu pasaulē, bet viņi ir pasaulē. Un es nāku pie tevis. Svētais Tēvs sargā savā vārdā tos, ko tu man esi devis, lai viņi būtu viens tāpat kā mēs. Pirms tam viņš teica, ka viņš ir devis varu. Viņš ir devis varu, Dievs ir devis viņam varu pār visu miesu. Pašā sākumā bija. Tu devi varu savam dēlam pār visu miesu. Viņam ir joprojām šī vara pār miesu.
Un tāpēc, kad atnāk slimība, saka, slimība tev nav vara pār mani. Ja tu vienkārši tā pateiksi, tev tavs prāts, un viņš nevarēs nekā to lēmumu pareizi pieņemt un noticēt, nevarēs kaut kā būs grūti. Līdz ar to, tava miesa nedziedinās. Tikko tu noticēsi, tava miesa arī sāks dziedināties. Jo principā, Dievs ir radījis mūsu miesu tā, ka viņa pati var dziedināties, bet ļoti svarīgi, ko tu domā. Ko tu domā. Un no tām domām arī rodas dažādas lietas mūsu organismā. Ja tu, tev visu laiku kāds teiks, tu esi tās, tu esi šitās, tev neko nevar, tu nekā nevar. Vēlns to saka mums arī bez cilvēkiem. Tavs prāts kaut kur no kaut kurienes nāk ārā šie vulkāni izvirdumi. Ja? Tu nekas neesi, tu neko nevar. Tad tev, kas tev jāskaita? Tev jāskaita Dieva vārds sevis laiku, tev jāatgādā sevi. Es varu visu tā spēkā, kas man ir mīlēs. Es visu varu tā spēkā, kas man dara stipru. Un tad, kad es esmu nespēkā, es teikšu, es esmu stiprs. Un tev tas jāsaka. Tev jānostās pie spogas, es esmu stiprs, es esmu dziedināts, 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 es esmu taisnots, es esmu dziedināts, esmu dziedināts, un man netrūks nenieku, jo tas kungs ir mans gans. Un man rīt netrūks nenieku, man būs dziedināts, es būšu dziedināts, es dzīvošu, tāpēc, ka es gribu, lai tavs vārds iziet caur mani, es gribu, lai šī pasaule tiek mīlēta caur mani. Un tas sāks notikt. Un tu izdarīsi visus darbus. Amen. Saka, viņš grib man dziedināt. Viņš grib man atbrīvot no kaut kādām lietām, kas mani pilnīgi apnikušas, mani kaut kāds, nu, kaut kas sapratīs. Viņš grib, lai šodien tu mainies. Varbūt tā nav dziedināšana. Varbūt tev šodien tu tikai nejūti, ka vajag dziedināšanu. Bet varbūt tomēr tev vajag kaut kāds izmaiņas, jo bieži vien no tā, ka mēs kaut ko aplam domājam par sevi. Beigās tas rada slimību mūsos iekšā kaut ko, saproti? Tas arī, tas ir, to cilvēki ir atklājuši jau. Tas nav tikai Dieva vārdā rakstīts. Nu jau cilvēki par to runā. Saproti, ja? Un tevi dod šis brīnumainais spēks. Viņš tevi mīlēs. Un viņš mīl tevi. Un viņš sēž pie tēva un visu laiku tevi aizstāv. Un vēlns nāk pie tevi šeit uz šīs zemes un saka, tu nekas neesi, tu neko nevar, tev nekā neies. Tu citiem visādi, bet tev nekā neies, tu nekas neizdosies. Tev jāsaka, nē, man izdosies. Tāpēc, ka viņš mani mīlēs. Neizlēd no acīm krustu. Viņš mani mīlēs. Kā viņš to pateica pasaulē? Viņš nomir par mani. Tā viņš to pateica pasaulē. Amen. Viņš mani mīlēs. Un viņš mīl mani. Un es esmu dziedināts. Un kas arī tev nebūtu par slimību, pasaka, es atsakos. Es vienkārši kā spītīgs bērns šoreiz atsakos ticēt visiem šiem ļaunumiem. Es atsakos ticēt. Es atsakos ticēt. Viss mainās. Attiecības mainās. Ģimene mainās. Viss mainās. Man dzīve mainās. Para Jēzus vārdā, kāpēc mani mīlēs, kas radīs šo zemi un šo pasauli, viņš var radīt. Viņš var Es gribu, lai tu pagodinies manī. Es atdodu tev sevi tev. Es saku, Dievs, šeņem mani, pagodinies manī. Es atsakos no šīm slimībām, es atsakos no šīm nosodījumiem, es atsakos no negulētām naktīm, es atsakos no nemieru. Kungs, es pieņemu tavu mieru, ko šī pasaule nespēja dot. Kungs, atklāj man vārdu. Jēzus vārdā palīdz man svētais gars vārdu. Ar Kristu Jēzus vārdā. Es mūžīgā televīzora skatīšanās. Es atsakos no kas sagrauž mani. Es atsakos no šīs ļaunās dabas, kas ir mani, es atsakos. Jēzus vārdā. Kungs, es pieņemu tevi. Svētais gars, vadi mani. Esi mani. Lai visi mani orgāni dziedinās. Lai manas attiecības dziedinās. Kungs, es patiešām gribu sekot savai mutei, ko es runāju. Es patiešām gribu būt drosmīgs cilvēks. Un ja es nemāku vēl studināt citiem Kristu, tad lai mana dzīve sludin Kristu vismaz tik ilgi, kam es sākšu būt tik drosmīgs, ka es varēšu pateikt to. Dievs sūti manā ceļā tos cilvēks, kuriem mana liecība ir vajadzīga. Dod man saprašanu, kā pateikt viņiem. Dod man saprašanu, kad sākt runāt. Kungs, es gribu, lai caur mani Visi šī pasaule mainās. Un Dievs tevi ir aicinājis. Zini, kāpēc? Lai mainītos šī pasaule. Tu domā, ka tu nekas neesi. Vēlns tev grib iestāstīt, ka tu nekas neesi. Tāpēc, kad viņam ir tas, viņa mērķis ir iznīcināt tevi. Iznīcināt tevi ticību. Un visu laiku sēt šaubas. Un tad, kad tev atnāk šaubas, tev ir jāzina. Ar tevi runā vēlns. Tu var turpināt ar viņu runāt.
Vai arī pateikt, apklust un vācies. Tev ir vara dota šodien, tāpēc, ka Kristus ir miris. Tev ir vara šodien vēlnām pateikt, vācā dzīve. Es negribu tā dzīvot, kā es patreiz dzīvoju. Es gribu savādāk dzīvot. Un Kristus tev lēnām savu svēto garu piedāvās citu dzīvi. Vai tu būs drosmīgs? Tev būs jābūt drosmīgi, ieiet citā dzīvē. Un viņš tev dod vārdu. Šeit, tu esi mans mīļais dēls. Tu esi man mīļā meita. Un tev jāzina, Kristus tagad ir pie tēva. Viņš sēž pie labās rokas. Un viņš man aizstāv. Un viņš ir devs man spēku uzvarēt grēku, tad, kad viņš stāv pie manas liekšņa. Man ir iespējas uzvarēt. Pat, ja esmu daudzreiz kritis, viņš vienalga man grib palīdzēt piecelties un atkal sākt no sākuma. Un es varu piecelties un sākt no sākuma. Un vienreiz es uzvarēšu līdz galam. Bet ne ar savu spēku. Un tas ir mūsu draudzes moto. Ne ar spēku savējo, ne ar varu kaut kādu pasaulīgu. Nē, bet ar tavu garu, kungs. Ar tavu garu viss notiek. Dziedināšanas, visādas lietas notiek. Tas notiks vēl vairāk. Tas tiks, ka patreiz arī, kamēr tu, ja tu dzird vārdu, tu patreiz viņu pieņem. Ja tavs sirds ir vaļā, ir dažādas augsnes. Dievvārdā ir, Jēzus runā par četrām augsnēm. Akmeņainu, ērkšķainu, ceļmalu un labu augsni. Un beigās viņš vienalga saka, turiet šo sēklu. Pat, ja viņa iekrīt laba augsnē. Var arī, zini, izraut kaut kā ārā. Var arī, zini, saka, nu, jebkur augu var izraut ārā, godīgi sakot, ja? Un vēlns nāk un šaubas sūta visu laiku, ja? Un tev tajā brīdī jānoturās ir. Tev tajā brīdī ir jābūt tāpēc kopā ar cilvēkiem, citiem tev ir tāpēc nevis vienam jāpaliek ar savām nelaimēm. Tev ir jāzina. Dažreiz kristieši, kad ilgi iet draudzē arī, zini, kas notiek par fenomenu? Tas ir fenomens draudzē. Pēkši viņš tagad būs tik stiprs, ko tad Dievs ar mani nerunā, vai? Bet es viens pats nevaru ar Dievu iet. Tāds kaina variants es un Dievs. Dievs saka es, tu un tavs brālis. Tā būs. Nevis es un tu tikai. Un tad notiek cilvēkam slikts kaut kas. Viņš paliek viens, viņam ir šaubas, viņš nepiezvan vienam, viņš ne ar vienu nepadalās, viņš nepasaka, nepiezvan cilvēkiem, saka, lūdziet par mani. Nē, neko nē. Kāpēc? Lūkšana pati savā spēkā darīs lietas. Un ja vairāki lūdz, tad tur kopā arī Kristus ir. Un viņš tā kā draudzēji ir Elles atslēgs. Draudze var izraut no Elles vārtiem ārā. Savu citu, vakar dzirdējām ļoti interesantu vienu piemēru, kad viņš saka, tas viens vīrs, kas saprata, ka viņam ir jākļūst par, nu, par, šis te, man ir tas ieraksts, nezinu, viņš tagad, Miku var parādīt to ierakstu? Es nezinu, nu, kaut kādu mazu laiciņu varu parādāt, tāpēc, ka es tur esmu pat nestāstījuši, jo viņš stāstīja, kā viņam, kā tur bija, ka viņš ar savu tēvu, tad muzikants, nu, viņš ar savu tēvu tikās un, viņš jau bija tā kā jau uz aiziešanas sliekšņa un redzēja sapni. Šis tēvs bija redzējis, viņš jau tā kā bija realitātē, tā kā gulēja jau tā, viņam jaucās realitātes. Un viņš bija redzējis sapni, un tās sapni viņš saka, es redzēju, ka tu man izvēlētas lauka, tur bija tādas kaut kāds. Viņš bija redzējis tā kā debesis un brīnišķīgs, skaistu, labu vietu, un pēkšņi kaut kā tāda betoniem, tāda betoņaina, tāda betona sienas, viss, un tādas betona grīda, un tādi caurumi, un tur iekšā cilvēki mokās. Tagad tāds uguns un kas tur ir. Un viņš saka, un tu pienāci klāt, tu mani izvilkais rokas ārā no tās uguns. Viņš ir tēvs saka. Un pēc tam tu sāk vilkt citus laukā. Un tajā brīdī šis vīrs saprot, šis muzikants, šis Aleksandrs, viņš saprot, ka viņš būs cilvēku glābējs. Ka viņš, tas, Dievs tā kā rāda viņam vēlreiz atgādīt savu tēvu, ja? Kad vēl ārā no turienes. Ja? Jā, no šiem vārtiem draudze var izvilkt ārā, un tu esi tas vilcējs. Tas nav tā mistiska draudze, šī māja ies un vilks kādu ārā, tas nenotiek. Šī tik tikšanās vieta ir. Katrs, kas šeit atnāk, katru Dievs cer, un viņš tevi dziedinās, viņš tevi darīs tavā dzīvē daudz lietas visādas, jo tavu ticību pieaugs, ja tu runās citiem par debes valstību, tu zini, kā ticība pieaug pašam, tu pat iedomāties to nevar. Tieši tajā brīdī, jo viņš tajā brīdī iet caur tevi cauri. Ja? Tas ir īpašs kaut kas. Tātad šis vīrs, kas arī bijis muzikants un viss kādas lietas, ko viņš aplams darījis, viss nedaudz, ja būtu uzliec. Tā, šitā šķērsta viņš ir rādījis visu laiku mums, ne? Māma učiteļnica bija, ona bija opatni cilvēks. Nu, varbūt... Skolko možno govorīt, čtoby ja ne kurīl? Ja kurīl, ona gārīt, a ty ne kurī, eto vriedno, eto plohā. Ja gārīt, māma, ja vzroslī cilvēks.
Сколько ты будешь говорить? Пока жива, буду говорить, пока не бросишь. Saprot visi, ja? Ja, ja saniem vai padomāt, ja? Ja, prišlo vrēmē. Ja poņem, nastolika nā tavā. Ja zbrātam... Nu, tur būs arī, kur viņš arī dziesmas pats tāks. Stājot ļudiem propavēdēt. Ja gribu, nu što, получaiš? V atvietku, bāvēt oskarblēnie. Nu, eti oskarblēnie ničo ne stojot. Puskai ne rūgājās, puskai ne apzīvāju. Nu, ty skazāl slovo, ty kavoto spas. Kavoto vytašil iz depresi. В моей жизни были люди, они собирались завтра умирать, но передумали. Но в моей жизни есть еще один позор перед Господом. Когда я двоих человек, своих друзей, и одного музыканта, другого просто друг, я мог спасти, не успел. Одного убили бандиты, второй принял лишнюю дозу наркотика, он сказал, мы завтра с тобой встречаемся. Надо было сегодня, надо было остановить и сказать, давай сейчас говорить. Я, конечно, устал после палаточного служения, еле стоял на ногах. А ему было, мне некогда, завтра увидимся. А вот он уже остыл. Я подумал, что же это мы делаем? Если бы я знал, я не знал. А Иисус сказал, а как ты не знаешь? Ты говори, когда есть возможность, ты не откладывай на завтра. Завтра он может умереть. У нас была женщина в Силамяе. Она боялась уже даже... Она прибежала к нам и говорит, что делать? Я как только начинаю проповедовать, они говорят, потом... Я говорю, потом можешь не успеть, на следующий день его убили. Зарезали. Драка была. Второму, потом третьему. Я не знаю, я виноват, что ли, или что? Я говорю, тебя Бог заранее посылает говорить. Бог заранее посылает. Потому что Бог знает, а мы не знаем. Если побуждает сердце. Одному бандиту я промолчал, я подумал, что ему бесполезно говорить, но бесполезно, я промолчал. И в воскресенье я увидел, он пришел на служение в церковь, вышел на покаяние. Я был молодой христианин, я тогда был в прославлении, я получил сильнейшее обличение. Обличение я получил. Почему я не сказал? Он пришел. Я думал, он не придет. Мало ли что я думал, но Бог-то знает. Бог знает, но нас посылает. Мы думаем, мы поставим палатку, и у многих мыслей никто не придет. У меня есть поговорка. Мы с музыкантом приезжаем куда-то играть, делать хороший концерт. Я говорю, хороший. Потому что мы только, мы же хорошие музыканты. Они говорят, Александр, а если никто не придет? Я говорю, тогда у нас будет отличная репетиция в реальных условиях. В любом случае играем. Только пункт второй. Такого что-то не было никогда, как никто не пишет. Мы делали репетиции в одной школе. Играли мы тогда плохо. Надо было ребят учить, кто в лес, то по дрова, шумели. Ой. А панки сидели в зале. С ирокезами такие, цветные. Я говорю, а что вы тут, мы же аллилуйю поем. Вам же это не нравится, все. Знаю, говорит, в городе нет живой музыки, никто не играет, вы хоть живой музыки, вы хоть посидим, послушаем. Нам приятно, хорошо, играйте, мы же не мешаем. Я говорю, да нет, слушайте, ну а вы играйте, а мы посидим, послушаем. Вот, вот она сила и музыки, и сила евангелизации. Делай, делай, кто-нибудь придет и все. Вы знаете, один из принципов, я музыкантам говорю, какая группа стала известной, популярной, и что много людей ее любят. Ну, это сильные музыканты с хорошей музыкой. Это, я говорю, не ошибайтесь. Два пункта. Первый, они не разбежались. И второй, они продолжали играть. И у них нашли свои фанаты. Понятно. Друзья мои, если мы не разбежимся, будем продолжать свое дело делать. У нас будут свои фанаты, да? И люди придут, и мы не знаем, но я уже сейчас знаю, что обязательно с кем-то произойдет чудо, с кем-то из людей. Вы понимаете, я в жизни могу сказать спасибо многим людям, хорошо, что ты тогда не смолчал и говорил. Иоганнес может сказать многим людям, хорошо, что вы говорили, хорошо, что вы меня не отвергли.
А вы знаете, меня вы выгоняли из церкви. Вот неправильный я был какой-то. Но я не от мира сего. Мне сегодня еще один вот евангелист сказал, что а ты импровизации делаешь, я говорю, делаю. О, у вас мышление другое. Ну я не от мира. Я стал задавать странные вопросы. Все, я всем надоел мне. Все, неправильный человек. Пастор разобрался, восстановил. Но смешные вещи происходили по улице. Но что же происходит с такой? Меня гонят и не выгнать никак. Если Господь заложил что-то, ну палкой ты его бей, бесполезно. Придется петь песню «Палкой по крылам». У меня есть песня, когда я написал, а не бейте меня палкой по крылам. Если вы думаете, что я такой вот успешный человек, и все у меня здорово получается, все, я тоже прошел свои испытания, и свои гонения, свои переживания, и непонятности от людей. И я никак особенно в жизни не мог понять, почему я делаю добро, почему на меня клевещут всякие гадости, всякие наговоры, и другие слушают, и со мной не общаются. Со мной было такое, что, ну, город был небольшой, я жил в одном городе, там 18 тысяч населения, и мы все встречаемся, люди проходили мимо, христиане, они не здоровались со мной. Они даже не здоровались, потому что, ну, я был неправильный какой-то, я должен был прожить это время. Вы знаете, я стал писать песни, люди сказали о дьяволе. Я никак не мог понять, как же так я...